Nu, ja pasniegs mājas pagalmā ir gaidīts viesis, tad lācis nevisai. Eksperti brīdina, ka arvien pieaugot lāču populācijai Latvijā, cilvēki biežāk varētu sastapties ar lielo ķepaini, taču runāt par medību atļaušanu tik drīz vēl nevarēšot. Tikmēr Vidzemē Brenguļu pagasta ciematā Pulpoli iedzīvotāji stāsta, ka lāču pēdas parādījušās piemājas dārziņos un lāču klātbūtne kļuvusi gandrīz jau par ikdienu. Plašāk stāsta Miks Kuncevičs. Šie lāči vasaras sākumā manīt Brenguļu pagasts ciemā Pūpoli. Pirmās ziņas par lāčiem šajā reģionā klīd jau pavasara pusē, bet toreiz iedzīvotājs to realitāti raudzījās ar lielu skepsi. Tagad viņi atzīst, lielie dzīvnieki liek par sevi manīt arvien vairāk. Šeit ir. Viņi ir šeit parādījušies šogad, nu jau ziemā, un ir nu, mazliet sāk uztraukt. Viņi ir pārāk tuvu Pūpoliem, lai droši ieceņot. Ka viņi šeit pati dārziņos atstāja savus pēdas, tad ir tā, ka nu, kad ir bail, jo ir gan suņi, gan kaķi, un negribētos, lai viņi sastopās ar tādu mazliet lielu mežu dzīvnieku. Zana stāst, ka pēdējo reizi pēdas redzēts nesen netālu no viņas mājām Gaujas pludmalē. Esot arī redzējis pie Brenguļu stacijas, ka arī netālu no mājām. Vietējais mednieks saka, ka lāču mežā ir, bet tas ir normāli. Dabisks process, ka dzīvnieki paliek arvien vairāk, un viņi meklē izdzīvošanas iespējas. Pagaidām vēl mājās iekšā pagalmos nenāk nevienam pie loga nekasāts. Jo tā māja, kas viņš tika redzēts, tas ir Brenguļos pēc dzeltais stacijas, nu tas tā kā meža masīva malā būtībā, tur viņš kaut ko tūmā arī droši vien, ka dzīvo un steigā. Bet tā, lai būtu kaut kas milzīgs, tādu paēgi nevarētu teikt. Pērni Latvijā dzīvojuši vismaz 70 līdz 80 lāču, un pētnieki prognozē, ka viņu skaits turpinās pieaugt. Projām ir jauni pierādījumi par lāču vairošanos. Tas ir par iepriekšējā gadā, nu pat ne iepriekšējā, par šajā gada sākumā ziemā dzimušajiem lācēniem. Tad domājams, ka jā, kad nav nekāda iemesla domāt, ka lāču populācija nepalielinātos. Un faktiski tā palielināšanās straujā ir sākusies pirms gadiem 4-5, kad tika konstatēti pirmie tādi pierādīti lāču vairošanās fakti Latvijas teritorijā. Šobrīd lielākais lāču skaits ir Ziemeļvidzemē – Limbažnots, Valmiersnots, Valkas, Alūksnes pusē, kā arī Latgales, Krievijas, Baltkrievijas pierobežā. Lācis ir atgriezies Latvijā, nu, redzams uz palikšanu. Ka viņu paliks vairāk, viņu parādīsies aizvien biežāk, bet nu, tas neprasa no cilvēku puses neko vairāk kā piesardzību un apzināties, ka tiešā saskarsme ar lāci, nu, viņš ir fiziski pārāks un nevajag doties un izaicināt un mēģināt viņu fotografēt. Zinātnieki šobrīd veic lāču populācijas monitoringu, taču jau tagad ar apgalot, ka izveidojas savu pašatražojošā lāču populāciju tieši Latvijas iekšēnē. Tomēr tas nenozīmē, ka tuvākā laikā būs nepieciešamība samazināt lāču populāciju, jeb sākt viņu medības. Izskan vien brīdinājums, ja ir vēlam doties mežā, tad jaudzās skaļi, sastopoties ar šo dzīvnieku nesāk panis skriet, bet klusām, nepagriežot muguru, doties lēnām prom. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.